Ką čia iš tiesų? Nu čia iš sąrybų sapraks, sako, iš filmą buvo. O, priet, pačiani. Markus! Mi čia prom, čia gangsters. Čia gangsters. Gangster Vegas! Čuvakam, kuriam į tumbingis, parlėt, ką tau grybė tumbingis. Nežinau, kad dėsmių meklai. Parastu dėsmių, lai vyvė tumbingis. Joks, aš taip pas. Vlogų filmą. Atsak, jūs tai ilgai esat? Jūs iš petsu? Šis ir klasės varonis. Es gribu. He the king's club. Jis laiksi muzikus parādīs, kā vibra. O, cik labi! Kas? O, cik labi visi brīvā. Viņam ir bez brīvā, viņš ir brīzojā. Es to uzreķinu. Ūdēc, tu vai ūdēc tas? A tev ir ūdēc? Jā. Man nav. Kas ir tas ar tev ūdēc? Tas normāls? Jā. Tu vai ūdēc testus? Tu vai es nofilmēšu ūdēc testu? Noliec uz tā celtinā krēsli, mums to... Nāc filmēt ūdēc! Nāc filmēt ūdēc, izaicināt. O, tu vai! Mēs cilvēki tagad jau esam. Es jau viešu, ka es ieviešu. Nē. Pašonā! Es filmēju! Kurš filmē? Viņš filmē cilvēki! Un savā vlogā. Viņš filmē! Viņš varētu uzfilmēt, ok? Viet! Cik? Pagaidi! Tu arī filmēsi? Kas tu notika no telefonu? Es prasti izrubu. Izrubies! Nahuj, kurš var pievienot? Man ir man nav mūzika šo. Saka, man prasti, es tagad savienojies ar XX attention ātri. Tā kā tas ir vasīgs? Jā, man nesam. Es filmu. XX attention, fuck at me. Man ir tas. Es fuck at me, I'll look at me. Jā, man savim drugam pagavarīt. Dāj! Tev jāiet kom. Tur mums mājas agrākās. Tā kā es tev varu būt. Nu, bet es tev varu būt. Viņš nav pārējās. Tur nejau, tur nejau, te? Nu, bet šis ir pagalns, vai ne? Tā kā es tev varu būt. Tak tīnies. Nu, bet es tev varu būt. Ko tu, bļa, te dari domā, kā es? Tu esi tādā kūzumā. Apgrēs. Ej, pārējās! Es te varu palikt! Ej, pagadies! Rāv, pasmaini! Gopnik, gopnik style, gopnik style. Nu, kuram ir? Ar tūrš vai pievienot uz manu tūrš? Es mēģinu. Paga. Piesaist to savu tūrš. Pirmā galstie. Tā ieslēgta. Čau, bļi. Tagad ieslēgta. Haha, tikai vien. Trīs. Mēs. A, tu sneškai. Trīs. Kurš grib, lai Ralfs paliek? A, tas ir. Kurš grib, lai Ralfs paliek paceļ roku? Kuram šeit ir čībēl go? Man liekas, nedzirdē. Markus, tu gribi, lai Ralfs paliek? A, vakar atradās. Visi yra, brad. Čo, tu ir kur mūsų ūdeni jėdė. Pagaidi, Markus. Snakui tu atrašinās. Čia, tu laikas. Pauzi. Tvai Ralf filmė. Look at me. Ne, pagaidi, man neko nesu. Man ir būtiki ar. Uzklāt stāvā. Tu neko nekari. Ko jūs izdarījāt? Jā, mēs jau vai pārķēju rūpu. Davai. Trīs. Pagaidi, Balgu, nu ne, neko nekari. Pagaidi, no. Vai pohuj, skati! Pauzīti! Pagaidiet! Uzliec! Cilvēki, kā trīs čūki un četri filmā! Davai, Ira, varu! Paga! Jā! Paga! Nu, davai! Visi pateiks tavā! Davai! Paga! Te kādi pieci
Чуваки, фильмы. Нет. Давай, ну как глава я вою. Давай. That shit straight to the booth. Viņš tā līst, ja būtu strīz čumbiņas virsū. Viņš kā līst, ja būtu strīz. Viņš ir kaut ko trākā. Trākā? Šito jau spostā. Te būs ļoti maz. Kanāla YouTube sauc? Man nav. Margus! Kas tev YouTube konts? Kas tev YouTube konts? Lai visu zinu. Nāgu, ja pielēdzu pirmu. Kas tev YouTube konts? Kā tev sauc? Blēt! Bļaus, kustas! Tad! Tad! Man! Короче, так man redzat, man jau ir jauns telefons, jā, 18 tagad. Man ir jauns konts, un YouTube'am arī būs jauns konts. Kontu sauc Jēgā Markus, bet viņam ir 0 subscriber, tāpēc droši piesubo, viņš atstās droši vienu linku aprakstu. Nebūs. Es arī nestāstu. Markus, tu esi YouTube kanālu nosakus. Markus TV Gamer, abonē ap manu kanālu. Eide, kas tev konts? YouTube. Eide, YouTube konts? Ne. Es tev varu palikt. Tur ir mājas, kuras vēl nav pārdots un izdījies viņš tūkst. Nu, bet tas ir bijušais, un es tur varu ieiet. Nu, bet es tur varu ieiet! Vai ne, bet vai arī tas izsauks nav, jūs vēl nav jāpnāk samā. Bet to, ka tu cīm neiz atmiņā izsauks policiju. Vai nepriekš eita. Un? Mami! Viņš pat neko neizturīja! Viņš tīk meitenē! Jūs? Apa, bērķis metrus? Nu, kudali? Tu esi sautiņu? I fucking... Tu sautiņu? Hey, dude, you! Sautiņu? Ne. Augsti! Side! And you try to slap me, no! Dod, tu neesi 5 sekundi. Varbūt vajag. No! Jā, kāds ir mums šeit bandā? Kur tu dzīvo? Tur. Es tur jau. Vai esi pievērt? Kur tā no
Tagad viss iebāzīs. Kā jau tajā plos ar somiņus rokām? Margas, tev vēlāk paliks augstē tāpat rokā, ko tu ieliks. Tu ir šoks, zini. Tagad ir pus trīs. Es trījos uz domā, ko man treniroši četnās. Jā. Tu piski aiti nevajag. Es tev kādās. Es aizēju pie tevi. Es varu caur YouTube. Spēc smīgas būs. Tu caur YouTube visi. Man netērēja. Es esmu pēc pēc tam. Viņš pēc pēc tam viņam viens. Es viņu varu visi uzdienāt. Dodiet, dodiet, dodiet. Dabai, trīs, viens. Mūlāja, mūlāja. Mūlāja, mūlāja. Mūlāja, mūlāja. Nu, neviens ar tik. Vispār neviens, rīl. Man vēl zlata, kam jā? Zlata, es uz mājām. Tad es ar tevi kam, rīli? Kas? Tu ar rīli esmu? Zlata, kam, jo es nezinu, kāpēc es nevaru nokačā tīkli. Tu cēlu telekomu? Ja? Vai telekom ir labs? Telekoms presa pa televizoru katru mēnesi ar vien vairāk, vairāk. Līdz pat mums vajadzēja makstāt mēnesības kādas mēs... Skaties, kad mašīnās burgerīšu. Nē. Klausies, mēs izlietojām tikai 30 stundas skatoties televizoru. Mums par to jābaksā 60 eiri. Tu huji vajag. Mēs tev parādīšu to. Nevajag. Viņš skaties. Ko? Celikā skatieties! Vai redzat? Blē, fokus tev nav. Nevar īdīt. Apgriez otru kabeli. Nē, tā izsūtē. A, tev kuļova, ja? Jā. Šī lietotne pašlāk nav pieejami bērni. Nu, what the fuck? Skaļāk, nevaru kīdiski. Kur tev mikrofons? Pēc pamēģināšu tev mikrofonu. What the fuck, stulpie kīnieši? Nē, vajag mikrofonu, neskaut cik apklusē. Cilvēki, tagad jūs nevarat klausīties. Tu vajag sakt, droši.
What the fuck? Okay, nice. Vai ne loģikas tajā mājā, man pat somā ir atslēgas. Es droši tur varu iet. Un būšu savu logu visu. Sīzī var tur būt. Bet ja būtu pārdos, tad varētu saprast, kad es ietu prom. Es pavadu. Ēgi, jau apstādīju! Es neesmu tur augšā, esmu uzgājuši cilvēki. Ne jau tur apakšā, bet tur augšā, redzēt, tur augšā. Aļā, Čiļikovs, what the fuck? Ajam, Maikubā. Ajam, mēs visiem latvēli komišiem, ne? A kas tas pirmdien, mēs esam, ne? O, es esmu otrdien. Es domāju. Rītvār! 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 Kas tev YouTube konts? Nu, jā, YouTube kanāls. Jūs dzirdiet, cilvēki? Uldons TV 2. Mans jaunais konts ir Uldons TV 2. Pašlaik tur nav vīdzika, jā, bet drīz būs. Jā, bet subscribe-rojiet. Cilvēki, viņam... Markusam nestrādā YouTube. Kad no Optum, kad Latelekom neļauj ielādēt šito... Keistus! Zini, kāpēc? Jo no Optum ir zēta bērniem. Un zini, ko? Kāds? Ko vei? Vara. Kāds nopirka? Vakar. Rīt var klausas. Viņi šodien arī svin. Jā. Klausas, Melānija, Kati. Tu nav Deira? Jā. Ejam uz betu, suprāš. Rīt. Vēl zvaukiem jābrauc. Lautiņu vēl divi ar brāli sīko. Rīt var klausas. Kuram ir divi gadi. Amelija, Katrīna, Eģija mani padzēja nārā, bet saproti, tur ir mans mājas, mums somā stāv atslēgs. Tur es varu iet uz otru savu. Viņas man dzen. Es uzrakstīju dāvišu tevi mīlu. Es viņu ir tāda suka. Pazvanu Amelija. Ir cilvēki tā, kura mani padzina. Tagad šis čuvaks. Zvanu tā, kura mani grib padzīt. Es zvanu savai draudzinai. Kuras sauc Ameliju un viņš viņu grib izdrāst. Tā Daunis esi! Čau! Ko dari? Guli? Nu, cik temperatūra? Cik temperatūra? Bērs, jās nākuj! Trau! Marku tevi! Izdrāst! Viņš labrāt grib tevi izdrāst! Kam pa tevi grib izdrāst? Jā, domāju, aizim. Šo? Viktor! Kas? Viktor, no visi no turiem problēmu. Es apat pie mammas uz darbu. Tur. Un bez tā pusi. Viņi tur. Viņi mērums nebūt. Viņi laikam ne. Skatīties. Skā. Es jū! Es tā dzvanu Amelijai! Šitie albi! Viņi sponsorēja Nike un Adidas. Viņi sponsorēja Nike un Adidas. Markus, kam ir Adidas, kas ir liels pideras? Un Adidas nečuja. Labdien jūs! Labdien! Viņi sponsorēja Nike un Puma. Zināt ko? Es nopizdīju viņam pančus. Palīga! Palīga! Un es! Jā!